VTB līgas spēlē VF Rīga pret Krasnodaras Lokomotivu acu pret acu satikās šie divi emocionālākie treneri visā līgā. Titulātais serbs Saša Obradovičs, kurš Lokomotīvu aizvedis līdz pat Eiropas kausa finālam, un Latvijas čempions Jānis Gailītis. VF VTB līgā ir devītie, un katru uzvaru ir solis pretīm izslēgšanas spēlēm. VFs mājās sāk ar pamatīgu tālmetienu jūru. Ceturtdaļā iemest 7-3 punktnieki. Savukārt viesiem no tālmetiena līnijas pa galam neveicās. Puslaikā trāpījis tikai viens trējets. Pēc puslaika VF vadībā ir plus 6. Pēc atpūtas Krasnodara krietni agresīvāk sāk spēlēt aizsardzībā. Pārķirot bumbas un brīžiem ar spēku raidot bumbu grozā. Te teicams bija lietuvietis Jons Mačulis. VF pārsvars sadila acu mirklī un spēles ritmu sāk diktēt viesi. Pēdējā minūtē VFs gandrīz paveica brīnumu. Bērziņš ar tālmetienu panāca mīnus 1 un cerības palika dzīves. Bet tomēr Krasnodara galotni nospēlēja augstasinīgāk. VFam 15. Zaudējums 22. Spēlēs ar 69-71. Jā, es tiešām ticēju, ka mēs izvilksim, jo nu, šādas beigas parasti nostājās. Ja tu kontrolē beigas, tad tu droši vien arī uzvarēsi. Nu, nesanāca. Augstasinība pietrūka? Nē, noteikti. Nebija runa pa galotni. Bija spēles laikā mēs mums... Nu, kļūdījāmies par daudz, nu, tiešām. Tik daudz, ka viņi iegārši izņēma mums no rokām bumbas un dabūja papildus uzbrukumus. Nu, un tu zaudē spēle diviem punktiem. Tas nav piedodams. VTB līgā VFam vēl jāaizved divas cīņas pret tiešajām konkurentiem cīņā par izslēgšanas spēlēm. Minska un Astana. Bet Latvijas līgā VFs jau gaida savu pretinieku pusfinālā.